Labvakar! Un pirms lielās intervijas pie Armanda Pučas es iesildīšu mūsu šī raidījuma viesi Nilu Jansonu, pasaules labāko skrituļslidotāju ar ātriem jautājumiem. Nilu, vai tu esi gatavs? Protams. Peldēties āliņģī vai siltā okeāna? Peldēties, kad vien ir iespēja. Pēdējais, kas tev sagādājas neviltotu prieku ārpus sportiskajiem sasniegumiem? Miers mājās un miers kopā ar ģimeni. Piekrītu. Kur Latvijā ir sakarīgākie un kur dusmīgākie apsargi? Es domāju, visi apsargi var būt sakarīgi, ja ar viņiem pareizi un tā saprotoši runā. Viens labums no pandēmijas? Pārkārtot savas vērtības un saplānot nākotni labāk. Viens ekstrēmais sporta veids, kur tu nekad neesi vēlējies izmēģināt? Motokross. Mm-hmm. Pārāk bīstams varbūt. Motors tur un tā. Jā. Tava māsa ir profesionāla golfere. Tu arī spēlē golfu? Kādu laiku neesi spēlējis, bet es ļoti ceru, ka šogad sanāks uzspēlēt. Neprastākā balva, ko esi saņēmis? Meksikā sacensībās kausa bija tāds stiklu pūtēja, tāds unikāls izlietas, kur iekšā, man liekas, tā ir tekils pudele, tur iekšā vēl tāda maza skrituļslida ir tāda unikāla. Skaisti varētu būt. Mm-hmm. Viena lieta, ko tu vēlētos pateikt šim čalītim? Es teicu, tu turpini darīt to, kas tev patīk. Vai vari nosaukt kādu slavenu zviedru džēza trompetistu? Nils? Nezinu, nē. Jā. Nils Jansons, tieši tā. Mhm. Varbūt ir kāds jautājums, ko tu nevēlētos, lai Puči tev uzdod? Nē, es domāju, šogad esmu apņēmies būt drosmīgāks, tā kā es esmu gatavs, lai nāk arī nērtie jautājumi. Un nevajag baidīties no tā, kas mēs esam. Es ceru, ka tu ar mani dzirdēji, es par tevi sūtu Nilu. Cieniņš, pasaules labākais sveiks, Nil. Zini, sākšu ar to, ka gribēju par tevi nobalsot. Nezinu, kur. Neesmu tavās aprindās, bet tie, kas ir balsojuši, tie tevi ir iebalsojuši par pasaules labāko. Izstāst to kārtību, lai mēs saprotam, jo tā ir nopietna lieta. Es varu nezināt, bet ja tavas aprindas tevi atzīst, tas ir divkārt spēcīgi. Kas tas ir? Tā ir manas jomas atzinība. Jā. Tas ir respektīvi gada skrituļslidotājs. Jā. Viņi mēs var pārsaukt par labāko, bet es teiktu, ka tas ir gada skrituļslidotājs, kas vienkārši atspoguļo to, kurš ir visuzcītīgāk, visvairāk darbu ieguldījis, visaugstākā līmeņa projektus radījis. Un tad mums bija tāds veiksmīgs gads. Gads bija tāds samocīts, man likās, iepriekšējais. Bet gads bija ar pārmaiņām. Jā. Daudz braucienu atcēlās, viss mainījās, nebija kā ierasts, bet iespējas bija. Mm-hmm. Mēs nemeklējām, to slikto pusi, mēs meklējām zelta maliņu un darījām, ko mēs varējām. Bet ja tev kā Oskara ceremonija jāsaka paldies tagad, kam tu saki paldies tagad uzreiz par šo te atzinību? Ģimene, draugi, komanda, ģimene. Bez viņiem tas nekas nebūtu iespējams. Jā, bet te ir 7 nominācijas un visās tu figurē. Bez tām 7 vēl kādas bija, kurās tevi neiekļāva? Vai pamatā tas viss ir pārlūks par to, kas valda šajā industrijā? Nu, pārlūks tā galvenā ir gada skrituļslidotājs, ko visvairāk arī novērtē cilvēku un atcerās. Pārējās ir tādas ekstra bonus nominācijas, kas ir tādas bišķiņ subjektīvākas jau. Nu, stils un tādas lietas. Mm-hmm. Kā tu vērtē, cik liels tas konkurentu loks ir tāds nopietnis, tie, kas patiešām ir, tavā frekvencē? Nu, nopietnis, tur ir džeki, viena džeks tur ir tāds, kurš bija mans elks, pirms 15 gadiem, kad es pat vēl nezināju, ka es būšu, mans skrituļs līdz sponsoru un viss pārējais. Tas bija tas džekiņš, kurš man iedusmē, un tagad es, vienā kategorijā mēs cīkstamies par šo gadu skrituļslidotāja titulu. Un, citi džeki no Vācijas, no Āzijas tur ir. Mm-hmm. Tā kā tur bija nominanti, 5 līdz 10, man liekas, un tad visa joma apkārt pa mēdījiem, visi balso, un tad fani pārsvarā arī nosaka to. Jā, faniem izšķirošais vārds, jo viņi lieto arī visu tās lietas, kas tev uz galda, un par to mēs raidījumu laikā parunāsim, jo ir tik daudz dažādu tehnisku elementu, bet labi, gada skrituļslidotājs skaidrs, bet stilīgākais, tu arī tu esi labākais. Nu, kāds tavs stils?
Kāds tavs stils izstāst? Es domāju, stilam šajā sporta veidā izšķiroša nozīme. Tas ir dzīves stils sporta veids. Tas ir brīvības sporta veids, kur tu eji sevi izpaust, nevis tikai akrobātiskāk, tālāk, augstāk un ātrāk, bet tu izpaudi savu personību, tāpēc tur atrādās tajos trikos, gan tavu ķermeņu valodu, gan kā tu ģērbies. Un jā, jo tu brīvāk jūties uz slidām, un, kā teikt, pārliecinošāk taisi savus trikus, jo tev parādās tāds unikāls stils, kas tev arī atšķir tad no pārējiem. Labi, unikalitāte. Nu, kas ir tas unikālais tevī šobrīd? Kas taipa fīču? Tas jau to fani vērtē, kas viņiem liekas unikāls. A, pašam bet kā liekas? Nu, zin kā, ko citu nevar, tu vari. Pašam man liekas, es nezinu, ka es nemitīgi gribu progresēt, likt savu jaunas izaicinājumus, un tas man ļauj kaut kā arī maina nedaudz manu stilu un manu triku. A tavā vārdā kāds triks ir nosaukts? Es domāju, kaut kāds tāds. Nu, manā nē, es sāku tādā sporta ērā, kurā jau pārsvarā visiem trikiem bija iedot savu nosaukumu. Tiešām, tev vienkārši jāatkārto tie, kuri jau nosaukumi. Nu, vai citas variācijas, bet tiem trikiem, tad nosaukumi jau ir izdomāti ar tiem pionieriem, kas tur 90. 80. Gadu beigās. Ietekmīgākais arī nominācija, atkal tu esi tur. Kā ietekmi var izmērīt? Ietekmi uz industriju, ietekmi ārpus industrijas. Tas ir tā kā pozitīva influence, kas ir, nu, es YouTube'ā taisu video, kur es ne tikai atrādu savus trikus un ko es varu, bet mēģinu arī atrādīt to, kad nozīme ir attieksmē, kā tu pie lietām, kā teikt, iedusmo cilvēkus, ne tikai slidot, bet būt labiem cilvēkiem. Un es domāju, to arī tad fani novērtē, ka tur ir tā ietekme. Mm-hmm. Aktīvs sociālajos tīklos esmu. Jā. Jo tur bez tā nekādīgi šobrīd tavā, nu, teiksim tā, tavā vidē vai tavā kultūra telpā, ja? Tā ir tā īpaša telpa, ja? Jo es pie nākamās nominācijas, tā ir filma Got Game. Tas nozīmē, ka šī filma, kurā tu taisi trikus, ja? Jā. Tā arī ir bijusi labākā pagājušā gadā. Tā tas ir. Ja? Nu, tā ir fanu balsojuši. Fanu balsojuši. Koprojekts kopā ar manu komandas biedru, kuram tās violetīgās slidas ir tagad. Tas ir tas filmējām Izraēlā. Spasovs. Jā, tas Spasovs, Džeks, jā, Izraēlas komandas biedrs. Tas ir viņa modelis, kas tagad iznācis ir tā kā kompānija. Pa sezonām lež laukā savas kolekcijas, tad tagad ir viņa kolekcija. Viņa laiks, viņa kolekcija. Un mēs tā plūstoši es parādīju tos zābaks, bet tas ir Roches, jā? Roches vai Roses, Roses? Roches, tas ir leģendārs skrituļslidu ražotājs, viens no pirmajiem vispār. Jā. Kas sāks skrituļslidus pasaulē ražot, tas ir no Itālijas nācis. Un attiecīgi arī šī Roches komanda arī ir atzīta kā labākā? Nu tā tur ir, es saprotu, ka tas ir Roches. Komanda, jā. Roches komandas arī nopelns, tu esi daļa no tā šīs komandas. Jā, bet tur komandas esi darbs ir kaut kas daudz jau lielāks. Tur mēs esam pie 10 džekiem no visas pasaules, un tad ir arī koprojekti, kur Roches mūs visus aizsūtīja. 20. Gadā mums paveicās vēl aizbraukt februārī uz Sicīliju, visu komandu. Mēs tur tikāmies, filmējām 10 dienas video, un tad to arī video pēc tam visu jomu novērtē, kad šitā komanda ir pacentusies, tur ir jaudīgi čaļi. Un okay. Un tad ir slīdes arī ar tavu vārdu, ja? Fifth element, Nils Jansons, kāpēc tas piektais elements, kas tad ir? Ceturtais arī bijis ir? Ceturtais, trešais, piektais otrais? Elements ir modelis. Ja šitais ir M12, Majestic 12, ko mēs te redzam divi, tad ar tas un arī otrs, tas ir Majestic 12, tā slidas forma, veidne, kurā tas plasmas tiek iņicēts, un tad sanāk šis te. Un tad fifth elements, ja piektais elements ir nedaudz cits formas slida, un tas bija mans modelis ar manu vārdu, kas iznāca 20. Gadā. Ok, un to labi pirka vai to bija labi labs atsaukums? Pirka, tā mums bija ļoti ar daudz atsauksmēm skatījumiem. Reklāmas rūlītes uzfilmētas arī Itālijā. Jā, jā, jā. Jā. Ko radīja mans brālis Mārtiņš Jansons. Jā. Tam video tur ir drīz jau, es domāju, būs 400 tūkstoši skatījumu YouTube'ā, kas jomā ir tāds, nu, diezgan liels cipars. Un tā kā tās slidas aizgāja ļoti labi, viņas jau bija no kukurūžu šķiedras. No kukurūžu šķiedras? Tās slidas, jā. Tas baigais eko projekts. Tas ir mazāk plasmasas eko projekts. No plasmasas maisiņos vairs katra slida iemesta. Tas ir tāds vidē draudzīgāks solis no Roches puses. Un kā teikt, es arī pastāvu par tādām vērtībām, ja ir iespējams. Tu esi zaļais, tīrais, var teikt. Es esmu
Ritīgi zaļš pūķis. Zaļš pūķis, jā. Bet ne tajā nozīmē, kā mēs saprotam, to kārtīgs zaļš pūķis, jā, nu, nocērt vien galvu, paliek viss. Un tā, vēl ir video. Abas draugs, jā, tieši tā. Un vēl ir video, es pieminēju slīdes, bet arī video, un arī ar piekto elementu. Tas arī bija tas, ko es minēju, jā. Mārtiņš un vēl man draugs Kaspars Alksnis, kurš fotogrāfijas radīja tam projektam. Mm-hmm. Tad mēs kopā devāmies trīs latviešu uz Siciliju. Jā. Saliņa pie Itālijas. Un tur mēs filmējam to promo video, kas ir reklāmas rullītes. Mm-hmm. Tad līdz tam mēs tiekam un tiksim vēl raidījuma gaitā, atrādot tavu fizisko varēšanu. Taču, respektīvi, ja tagad es paskatos tavus video, ko tu šoziem darīt, tu nīki ārā, var teikt, ne? Ne nīki ārā, nu, jo nekur aizbraukt nevar. Kaut kādas iestrādnes nav, tāpēc, ka tas viss ir, ir pauzē. Tagad, jā. Jā. Tagad mēs redzam tavus video, tur kaut kādas rāgaviņas, kaut kādas... Nu, redz, nemaz nenīk, tad tur deva uz virsū visas iespējas, ko ziema deva, to mēs arī darījām. Sanāca vairāk uz dīķi ar ledus slidām kāpt, kas visu muskuļu atmiņu, tas jau visu dod trenēt, visu var, rekur. Opa! Slēpojot mums vairāk. Caur aliņģim? Tas bija caur aliņģim, jā. Jā. Paslidojām vakarā kāpā maliņģi un reika vārtījās pa sniegu, kad var. Nu, bija skaista ziema, un es domāju, ar šo pandēmiju arī man sanāca izbaudīt ziemu kā nekad. Te es redzu, tu vēl tas lepo, ok, tu dieviņa, abi gali uzliekt, jā? Abi gali uzliekt. Protams. Jā, respektu, tev ir vienalga braukt ar galvu pa priekšu. Ar... Freestyles, tas ir brīvs stils. Tur nav ierobežojumi. Var atmugriski, var ar klasiski, kā vajag, tā var. Un šitie triki. Neesi mēģinājis izprovocēt kādu no latviešu labākajiem šiem meistariem? Vai tu esi jau labāk? Tie ir arī labi pazīstami cilvēki un draugi. Mēs kopā uz kalnu slēpojam. Un, es jau uz tām slēpēm jau pirms 10-15 gadiem kāpu un arī nu, izpaudos līdzīgi kā uz slidām. Kaut kur lecu. Tā kā parasti man ziemas aizgāja ar braucieniem ārpus Latvijas, kaut kur uz dienvidiem vairāk, bet tā kā 20. Gads uzlikt tādas papildus, nu, kā teikt, izaicinājums ceļošanai un dažas plāns mainīt, tad es kāpu vairāk uz slēpēm un uz ledus slidām pa ziemu. Tev ir 28 gadi. Jā. Un, ja paskaiti, no cik gadu vecuma tu esi nodarbojies ar šo, tad sanāk, ka tu svin jubilēji 20 gadus. 20 gadus uz roleriem. Šis gads iezīmēs 20 gadi, jā. Tad tas ir ārprātīgs ilgs laiks. Ārprātīgi ilgi laiks, es pagāju. Jā. Vai ne? Kā, nu labi, pie auguma, pie ķermeņa, pie tas darbs, kas ir jāveic tur tajos trikos, cik īpaši tu piestrādā? Tev ir fizioterapeits, tev ir plāns, tev ir kaut kāda diēta? Nu, tur viss man ļoti svarīgi. Palielam galvenais mērķis man tagad ir labi justies, lai es varu darīt to, cik ilgi vien iespējams. Jā. Tā kā es pats jūtu, ka ķermenis 28 gados vairs nav tas pats, kas 18 gados. Jā, baigi pats, jā, te 28, jā. Jā, nē, nu, es gribu konkrētam, kā teikt, nu, slodzē un nu, kaut kādas spējām būt spējīgs, kā teikt, nu, tāpēc ļoti svarīgi ir fiziskā sagatavotība, uzturs, atjaunošanās, rekur, rullis mans viens draugs. No labākajiem draugiem, ar šis rullis ir, man liekas, arī apceļojis pusi pasauli kopā ar mani. Ko tu ierulē? Dziļos muskuļus, kas tur ir? Kājas visvairāk pēc visas dienas uz slidām, kad tu esi tev augšstilbi mēdz būt piedzīt, tad šis masāžas rullis vakaros. Un, jā, atjaunošanās ļoti svarīgi, labs miegs, uzturs, augvalsts uzturs, man kādus 5 gadus jau ir. Un tas arī palīdz ātrāk atjaunoties. Tu var nosaukt kādu augvalsts recepti tavā uzturā? Varbūt pamēģināt? Putra, smūtīs, putra. Burgers. Jā, tas. Jā. Šis virzē. Tur viss, tur bez ierobežojuma arī. Jā. Un jā, nu treneri, ar Diānu Stupeli treneri es kopā trenējos. Viņi man palīdz tā kā ar plāniņiem. Tīri izturība, vispusīgās fiziskās sagatavotības tāda bāze. Un lai es varu justies labi. Man ir prioritāte tas laiks katru dienu, ka es vakarā atvēlu tur stundiņu stiepjos un jā. Alpoju. Pa dienu ielās, ja? Meklē kaut ko? Pārsvarā pa dienu ielās, jā. Bet nu jāzina, kad atpūsties. Jā. 5 dienas pēc kārtas nevar visu dienu būt ielās. Bet ziem arī atrada reku iespēju. Mēs redzam tās trubas, es tās sauc par orēm. Man patīk, ka tu nezināji tādu vārdu, bet forši. Vai tas ziemā nav, es atvainojos, ka es ekstrēmējumu sportistam prasu, vai nav bīstam, bet nu, ziemā tā, ka tur ir aplidojis viss. Tur gan var nopļaut uz acīm, ko? Nu, kā teikt, tu jau apzinies, vidi, tu apzinies segumu. Es jau pie tās pieredzes, es zinu, ka bruģītie var ieķerties slidas, un ka slapšs asfalts var būt slidīgāks, tā kā
Nu, tur viss ir kontrola pieredze, es domāju, un ja tu zini, ko tu dari, tad viss ir kārtībā. Nu, jā, bet tam dienvidu valstīm parāda ar sniegu šitādi šī ekstāzē visu, vai ne? Tur, jā, diezgan saudabīgi. Zin kā, mēs tā darījām pirms, nu, pirms tiem 20 gadiem, kad mēs sākām slidot, iekštaupu skateparki nebija, mums mm-hmm. variants nebija, tur kaisīja sāli, ņēma, šķūrē kaut ko un darīja. Bet, nu, sen nebija tā darīts, tāpēc arī tagad pandēmijas laikā nekur neaizceļoju, bet gājām pat Rīgā kaut ko. Bet nav tā, ka pēc šiem 20 gadiem šajā sportveidā sāk arī galvu ieslēgt kaut kādas bremzes un saka, zin kā, nu, Nīl, netrapo jaunību. Un es atceros uzreiz savu slimības vēsturi, nu, tā kā tu atceries uzreiz visu magnetiskās rezonanses un tam līdzīgi, kas ir bijušas tev, un krustaniskās un tam līdzīgi. Nav tā, ka galvu saka, netrapo? Nē, galva saka vienkārši turpin attīstīties, turpin kļūt gudrāks un darīt, kā teikt, ar pareizu attieksmi un tādu gudrību tās lietas, ko tu dari. Tā kā es arī vairs netrakoju tā, kā es trakoju, kad man bija 20, 21 gads. Meklēju kaut kāds saudzīgāks paņēmienus, tāpēc arī es saku, ir viss fiziskā sagatavotība, uzturs, tas, kas Jā. Man ļauj justies labi. Pat ja es krītu, nu es varu celties augšā, justies labi. Labi. Mēs savukārt ejam reklāmas ielpā un pēc tam turpināsim sarunu ar pasaules labāko skrituļslidotāju, Nilu Jansonu. Un Vēderam telpas, protams. Vēderam telpas. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Krituļu slidošana, tā ir milzīga pasaule. Nu, pasaule kopumā ir milzīga, taču, ja tur ir labākais latvietis, tad ir jāizmanto iespēju, jāprasa viss, ko viņš var izstāstīt. Nil, tev tagad rokās ir zābaks, jā? Ja? Tad skrituļu slidošanas zābaks, un tas sastāv, nav tā kā, zin kā, tu tur domā piekniedē un vālē, tas sastāv no daudzām lietām. Tad man šeit to visu var izjaukt, jā, ja? Es saprotu. Jā, protams, diezgan, nu... Diezgan vienkārši, es domāju, te saskrūvēt arī nezinātājām, bet ir detaļas, ko mainīt, detaļas, kur mainīt tieši tad, kad viņas nodilst. Šis ir zābaks, un kas šitā ir zolīt, pazolīt? Tas ir sole plates, jeb slīd virsmiņa, šī te. Tā liekas šeit apakšā, jā, tā kā, hops, šādi. Tieši tā, tad jā. To tu pieskrūvēt, tas ir, jā. Slīda ir, es domāju, vairākus gadus var mierīgi kalpot, tāpēc šitā slīd virsmiņa, kad tu viņu nodildē, var redzēt man jau te leņķītī, jā. Bet tie zābākie, tie materiāli, tu teici, kāds tas materiāls bija, tu teici, baigi tāds eko, tas taču tur sabirst. Šis ir plasmas, tas, kas tev rokās, tā ir kukurūža šķiedra puse, tā slida ir. Šitāda, jā? Mhm, miksiņš. Jā. Cik tu bieži maini un cik tu bieži nojāji, es atvainojos par... Es maucu, bet sponsori ik pa kādiem 4 mēnešiem izlaiž jaunu kolekciju, tad jā. Atsūtu kādu 1-2 jaunas pāris, un tad es vienkārši jaunākajiem turpinu rulēt, vecās atdodu. Jā. Kādam draugam vai mājās stāv priekš detaļām. Ok, labi, detaļas mēs tagad turam nokās. Kas šis ir? Kas šis ir? Nu tā ir slieca, ko tu redzi apakšā. Jā. Tas šādi iet. Jā. Tā ir metāla, kas tev ir. Man rekuri plasmas, ar ko es tagad laižu. A, kāpēc tu ar metālu nelaidi? Nu metāls ir bišķiņ cietāks, ja es ietu, teiksim, ielās. Tas ir vairāk trieciens uz ķermeni. Bet amortizācija. Bet savukārt metāls ir cietāks, un tad tā slida ir stīvāk, un uz rampām var lielāku ātrumu dabūt. Un tā faktiski metāls uz rampām? Metāls, es teiktu, uz rampām, un ja tu gribi, lai ir tāda cietāka tā slida. Bet ja tu gribētu lekt pār tur trepēm un no kādiem augstumiem, tad metāls vienkārši ir dos trieciens. Klopā, pastāsti, es redzu arī taislidē, jā? Tad ir divi skrituļi. Jā, tad divi ritentiņi. Un kāpēc te vidū nav? Es man likās, ka vēl varētu, un tad būtu 4 skrituļi. Tev tur var likt pēc preferencēm brīvi izpausties. Cita braukšana ir, kad ir divi, tev tā slida ir tā kā tādā uz sliedes, mazāk manevrē, bet jā. Respektīvi tu var brīvāk taisīt liels triks pa kādām lielām kantēm, un tad ir mazāk tā iespēja, ka tā gumiņa tev kaut kur ieķersies, vai uz tos kaut kāda akmens, vai uz metālu, jo ja viņi ieķerās, tad respektīvi tad nav tā kā plānots un var nokrist tā kā ar šitiem, var justies drošāk uz lieliem trikiem. Bet vienmēr līdz jābūt kaut kādām, nu kaut kādām, ne tas nav, tas ir, kas tas ir? Tas ir klipsis, viss jau var nolaukt. Klips, tie lūst, vai ne? Slidas jau nav domātas, lai viņas īpaši taupītu, varbūt kāds tur viņu nopucē pēc kādas braukāšanās, bet viņi reāli maukšanai. Slīdz domāts mokšanai. Jautrībai viņas ir domāts okay. Tieši tā, bet mēdz, nu, zini, kaut kur aizķerais kādas trepes vai kaut ko, klips nolauz, tā kā... Un līdz ar to uzreiz ir rezervas daļas? Viss var nomainīt, jā.
Ja, labi, a cik tev bieži rati dilst ratiņi, jo šie arī ir ar vārdu Nils Jansons. To tev sponsor uztais? Jā, ja? Tie ir cits sponsori BHC, kas man tieši ražo skrituļus lidritentiņus. Tas nozīmē, ka es kā rūdīts skrituļus lidotājs meklēju Nila Jansona ritentiņus un asvīšu var nopirkt. Nu jā, pašā tas ir, reku, mans sponsors ir Hedonskate, kas ir specializēts veikals no Eiropas. Tur arī viss šie produkti ir, viņi izplata visu skrituļus lidošanas industrijas, tos brendus. Jā. Bet, viņi ļauj tev piedalīties, piemēram, pirms sāka ražot zābaku un visos elementus, kas saka, zin kā, pamēģinē tagad to ieviest. Vai tikai uzliek tavu vārdu uzvārdu uz slidas un saka, vecais, mēs paši zinām, tu labāk slido un nemuli tik daudz, nu? Sadarbība ir diezgan tāda draudzīga un tuva, un ja ir kaut kas, ko es vēlos pamainīt, vai man kāds ieteikums tur visu uzklaust. Jo arī iekšzābaks var likties, ka viņi visi ir vienādi, bet viens ir nedaudz stingrāks, augstāks, un tā sajūta ir pilnīgi cita. Tā kā ievelc vienas botas vai citas botas, tāpat tā slida atšķirās. Un Tad, arī visu to plasmas viņi var uztaisīt cietāk un mīkstāk, un tad tās braukt. Tur ir variācijas, ja? Jā, jā. Tad, kad tu teici, ka labi pārdevās, ko tas nozīmē pasaules mērogos? Kā var izmērīt labu pārdošanos? Cik diski dziesmai ir jānospēlē vai jāpārdod? Cik slīdes jāpārdod? Cik pāru? Nu, kā tur ir, tas viens metiens ir ap 1000 pāriem. 1000 pāriem? Tas nav varbūt kā tur kaut kāds Nike botas, bet... Tā ir specifika, tā ir industrija. Tas ir diezgan nišas lieta. Un, tā kā šitādas tūkstotas, tādas tūkstotas, un viņas jau visu laiku taisa pēc tam. Un ja es iedod tev savu zelta kredītkarti, cik tad tu noņemis no tās? Bet cik šīs slīdes maksā? Šīs, man liekas, maksā starp 200 un 250 eiro, es domāju, kaut kādā specializētajā veikalā. Bet tas viss atšķirās komplektācija. Es tev varu parādīt tādu pašu slīdu, kas tev liksies, tad neko neatšķirās. Viņi maksā 500, tā ir tā, ka tikai zābaks maksās 200. Un tur kaut kādi keramiskie gultņi, kas maksās vēl 100 eiro. Un tādas lietas, ko tu varbūt neredz un nians, tad jau, kā teikt, kādam meistaram tās ir lietas, kas viņam dod nozīmi. A kas lūst pirmais? Kas lūst? Daudzoties. Es domāju, riepas un gultņi ir tie, kas visbiežāk jāmaina. Jā. It īpaši, ja sanāk izbraukt. Kuriem mitrākiem laikapstākļiem. Un cits lietas ir slieca. Tas arī, cik intensīvi braukā. Ja braukā vairāk pa iekštelpās, pa koku skateparkiem, tad viņas draudzīgāk, lēnāk deldējās. Respektīvi, ja brauc pa kaut raupī betonu, vai mēģina vienu triku 50 reizes un šļūts, kā teikt, apsēžoties uz tās slidas pa to betonu, tad viss šis raujās nost. A, ko tu iesi acējiem rekomendēt? Rekorēj viens, lai saprast, šis ir, teiksim tā, Tie ir augstāks tas modelis, ja? Tas ir zemāks, lielāk rati. Ar ko tiesācējiem ieteikt, ar ko sākt? Sākt ir vienkārši dabūt skrituļslidzi, kur vien tu var dabūt skrituļslidzi. Vienkārši nopērt skrituļslidzi? Pēc roces internetā vai jebkur citur. Un tad jau tu sapratīsi, kas tev ir pa preferencēm, niansēm. Sākumā tu neitīsi. Šis būs skateparkiem un trikiem pielāgots. Tās tu rādīji ar lielākiem riteņiem, tās ir fitnesiņiem. Tā kā ar tādām. Šitas fitnesiņš, tas nozīmē, arī var braukt rulē gabals. Jā, bet respektīvi es varu nomainīt to slieci, un es varu rulēt apkārt par Rīgu, jo ar šīm būs, teiksim, šie ratiņi ir ļoti maziņi. Jā. Viņi trikiem draudzīgi, bet vienkārši pārvietoties ar viņām nebūs pārāk baudām. Ko tavā izpratnē nozīmē sadarbība? No katra notirgotā tev tiek dolārs, vai tev ir līgums, tev ir alga? Kas ir tā Roches vai Roches komanda? Viņi maksā tev? Jā, ir sadarbības līgums, un tur ir sakārtots tas pa lielam, ko tu minēji. Tur ir autora atlīdzība no katra modelīša, tur ir bišķiņa alga, tur ir ceļojumi iekļauti, un ka mēs braucam filmēt projektus. Jā, bet tas nav vienīgais, jā? Tu salasi, es saprotu, teiksim, jo tev ir komanda, jā? Jā, un ar katru ir kaut kāda cita vienošanās, ar katru ir kaut kāda citādāk tā sadarbība uzsākta. Citi ir vairāk draugi, citi ir varbūt tāda komerciālākas sadarbības, bet... Bet plielam visi mani sponsori ir, jau man atbalsts gan iz, es domāju, visi gan iz jau 10 gadus. Roces ir bišķi mazāk kad 3-4. A kāds ir tavs nolietojums, es domāju, kā mašīnai tādā izpratnē, ka sponsors saka, ka oj, nē, tu beidz 28 gadus, nu vēl 2 gadus, un mēs jau skatāmies tagad uz trakajiem 18 gadniekiem. Kāds ir tavā sporta veidā tas
nu, tas vecums, kas saka, zin kā, nu, tu vēl izskaties pieklājīgi. Sponsora acīs arī. Kā jau mēs runājām, viss ir, kā tu spēji saglabāt sevi un kā tu spēji, kā teikt, pielāgot savu braukšanas stilu, lai tu var to ilgi vēl darīt. Jo tur viss nav tikai trakāk, dulāk triki, tur viss ir, kā tu reklamē sevi, kādu marketingu tu taisi, tā kā iepērk slidas, ja tu vari, kā teikt, nodrošināt labu reklāmu, būt ietekmīgs tajā industrijā, tad tu tur var ilgi vēl būt. Un cepurīt tevi galva ne tāpēc, ka mums šeit ir mīnusi, ja? Bet tāpēc, ka ir stils, ja? Jā. Un otrkārt ir atbalstītājs, vai ne? Ir Mati arī, kas... Un Mati jāpiesniedz, ir Mati jāpiesniedz, neesmu pie frizieru bijis, labi, bet kā atbalstītājs, ja, parādās te mazā. Jā. Ja? Tas ir tas stāsts, kā tu komunicē arī ar to savu sadarījus partneri, ja? Jā. Tāds ir. Bet, nu, kā teikt, man ir prieks, kad tas sports ir tāds brīvs, kad tās drēbes nav tur nobrandotas, kā varbūt F1 pilotam, bet viņas ir, nu, es velku to, ko es gribu vilkt, un sponsori ražo to. Tev nav tādi ierobežojumi. Viņi saka, nē, nu, zin kā, nu, tomēr šobrīd kaut kāds tur pieguļošāks džins piemeklē, jo izskatās, nu, tur tā, nu, nav tā. Nē, palielam, tev ļauj tev brīvību. To, ko, nu, to, ko es vilkšu, nu. Tev ir brīvība šajā ziņā. Jā. Klausies, aģenti pa vidu, zin kā, nu, tu esi profesionāls sportists, kāpēc? Tāpēc, ka tu pelni naudu ar to. Aģenti vienmēr pie profesionālā sporta ir klāt. Nu, starpnieki, kas saka, sarunāšu tev labāku līgumu. Ir tādi? Man nav. Man ir padomdevēji. Jā. Bet kādam varbūt, kādam ir noteikti, tas ir... Tur varbūt tās sadarbības nav tik liels, ka tur varbūt ir vēl vieta kādam aģentam. Bet es ceru, ka jaunajiem braucējiem būs, jo tad viņi jau savas karjeras sākumā varēs, kā teikt, atbilstošāks tos līgumus dabūt, kas viņiem apmaksās to, kādu ieguldību viņi, kā teikt, ar savu ķermeni dar un to visu trakos triks, ko viņi taisa. Tev ir nozīme virsmām? Tu slido pa virsmām kaut kādām? Ir kaut kādi asfalti, ir kaut kādi betoni? Tu to vispār tver vai tev vienalga? Tu tikai nu, parādiet man kaut kādu margu vai tam līdzīgi un... Nu, tur ir... Nu? Kā tev pašam sirds saka, ko tu gribi taisīt? Es reku redzu šito galdu arī kā potenciālu. Tu uzreiz ieraugi, jā, teiks? Nu, es jau te redzu, jā, tev viss varētu notikties. Kombinācija. Bet, Kops, garmaliņa, jā. Tur jau tas skaistums ir tīpaši, tāpēc mēs ceļojam pa pasauli, filmējam projektus, kad tu radi kaut ko, ko neviens pirms tam vēl nav izdomājis uztaisīt. Kāds arhitektūrisks... būvējums vai kāds jauns laukums tiek uzcelts, un tad tur tās virsmas nevienam nepadomājot ir pielāgotas tam, ka mēs tur varam iet un nofilmēt triku, pēc tam iekļaut video sadaļā, pēc tam visu pasauli viņi skatās, iedvesmojās un arī iet slidot. Bet tavs filmētājs, brālis Mārtiņš, kurš piedalās visā, jo bez filmēšanas nekā, nu tu jau pats tev no malas neuzfilmēsi, tev jādara tas viss. Tā sadarbība, tas nozīmē, ka Mārtiņam, nu, bieži vien trikos ir sajūta, ka viņš, nu, viņš arī labi slido, tad viņam jāslido blakus tev, ko? Mārtiņš ir, kā teikt, vislielākais iedvesmas avots. Viņš bija tas, kurš man rādīja paraugu, kā trikus vispār jātaisa, tad, ka mēs sākām. Kad tu biji sīkais? Jā. Un sīkais, tā, vienkārši... kādi jums ir gada starpība, tur 5-6 gadi? 6 gadi, jā. Jā, nu, tad lai es loģiski, sīkais tas skatījās, jā. Tieši tā, un tagad viņš filmē, arī nāk slidot. Skatās, puika! Jā. Bet kā top šis triks, jo tas triks ir viens, ka tu izpildi, bet tev ir vēl jāuzfilmē. Nu, paņemam šo galdu, jā, ok, izstāst tagad. Kā varētu izskatīties tas viss, ka mēs štukojam? Ko mēs tagad darīsim? Tu parādīji šo malu, jā? Ko Mārtiņš saka? Nu, filmējot jaunu projektu, mēs tātad meklējam tās vietas, kas gan estētiski video konceptā iekļaujās. Jā. Jo... Tur visdrīzāk pirms jau projekta filmēšanas mēs zinām, kam tas būs, cik garš tas rullīts aptuveni būs, ko mēs ar viņu reklamēsim. Okay, kur Bulls. Mēs viņu filmēsim. Nu, man tas nav Red Bulls, jā, bet vai tas ir Roches? Un tad mēs apmēram zinām, kāds ir tas koncepts. Un liela mums nozīme ir, kāda ir laikapstākļa arī. Paganēl, koncepts, viņi atsūta tev kaut kādas vadlīnijas. Un saka, mums vajag skaidrs debesis. Jā, bet citreiz tas ir mūsu pilnīgi brīvā. Iespēja izpaužoties. Tur izpaužoties freestyle un komandu mēs domājam un vienkārši mēs radam produktu, kas sponsoriem ir, nu ka viņi uzticās, mēs jau esam pierādījuši sevi savus darbus, ka sponsors zina, ko mēs varam. Un viss ar kameriņām mazām. Nu lielām. Lielām. Jo GoPro arī atbalstītājs, ja? Nu GoPro Latvija, jā, mēs sadarbojamies jau kādu laiku un tad dodas tādas
labas kameriņas. Un šitais ir tas, kas nāk man līdzi ceļojumos, kur es braucu viens, varbūt okay. bez brāļa. Ar to es filmēju savus YouTube video. Mm-hmm. Šitā lieta ir arī, es zinu, kā viņi izmanto. Jā, vietā runas. Un ir vīzija, un ar šito var sākt savu karjeru, burtiski tagad, tad, kad ir sociālo tīklu šis laikmets. Jā, jā. Un, bet nu, kad mēs ar Mārtiņu braucam filmēt, nu, tur citreiz ir mašīna pilna. Tur ir no statīvi, tur ir sliedas kaut kādas, ja tu izkaut kas. Gaismas, nu, tur ir viss, jā. Jā, tur nav tas tā, nu, apmēram, Džek ar mobilo telefonu filmē. Mm. Absolūti. A, cik ilgs laiks paiet? Nu, arī kāds koncepts citreiz. Nu, dienu tev vajag? Dienu? Jā. Vai tas ir, nu, dienu, pārspilē? Dienā var nofilmēt, nu, ja iet labus triks, ielās filmēt, nu, kādus trīs trikus labus. Jā. Jo, iespējams, tas triks ir 4 sekundes, bet tai konkrētajā lokācijā mēs varbūt esam 2-3 stundas. Es iesildos, sagatavojos. Mārtiņš atrod īsto kadru, tad mēs saprotam, vai tas strādā. Procesa vidū es varu saprast, ka šitos triks, kas viņi nevarēšu uztaisīt, kaut kas tur ir, nezinu. Nezinu, vai nu es izvēlējis pārāk grūtu triku, vai man kaut kas jāsmēna, vai vienkārši es nejūtos tajā dienā uz visiem 100. Tā kā pēc 2 stundām mēs varbūt dabūjam tās 4, 5, 6 sekundes, kuras pēc tam mēs izmantojam lielajā rulītī. Un kvīt no policijas. Sodu kvīt. Jāsaskaņo ir plāni tie, kas, ko tu dari urbānajā vidē. Jo tā ir pilsēta, zini kā, nu tur nu, ir kaimiņiens kaut kādas, kas kakal tie tur daudzās, un es nevaru izturēt. Tur jau viss saskaņots, kā teikt. Saskaņots kā? Saskaņots bēgšanas plāns ir? Apmēram, nu nē, nu, mēs ejam ielās, un mēs rotļājamies ielās, tu palaid arī bērnus, viņu bērnībā iet laukā kaut ko darat. Nu, kaut kā drīz kāp, nedrīz kāp. To tu sauc par rotaļāšanos? Bet tu liec no otrā stāvā slidālajā. Nu, tas ir tas, man ir iespēja rotaļāties. Bet bīra saķeršanās ir bijusi? Kad Džeki pienāca, ka viņš ir bišmierīgāk. Nu, protams, mēs Los Angelesā, kad ielās filmējām, tur gan iz katra lielā māja, pie kuras ir nu, foršas tādas maliņas un trūbas. Bija foršas maliņas? Tur ir visforšākās maliņas, un joprojām ir, jo mēs okay. visi tikai vēl foršākas padaram ar... Jā. Pielietojot viņas kaut kā. Un tur lielākā daļa ir privāta īpašuma, protams, un citreiz nāk apsargi un lūdzu aiziet, bet citreiz apsargi ir vienkārši starā. Izvelk telefonu. Pats zielas cilvēki iet garām un viņi vienkārši abrīd. Laikmets, viņi laikmets tā. Tagad viss tā un mutvaļā filmē. Jā. Vai ne? Citreiz apsargam, protams, ir tā ļoti forši, bet nu, jā, vadība saka, ka šis nebija notikt. Ejiet meklēt citu vietu. Nu. Mm-hmm. Bet tas viss ir klāt pie tā procesa, ka mēs tā ir iela kultūra, ejam filmēt. Nevienam traucēt mēs negribam, mēs ejam darīt labu, ar labiem nodomiem. Labi. Cilvēki tevi bildē no malas, mēs savukārt paskatīsimies, ko tu pats esi sociālajos tīklos atstājis, kādas pēdas, kādas nospiedumas. Manā kolēģa Agneta, tevi, es nezinu, vai tev liks sarg, tev jau kā ekstrēmējam, varbūt liks, paskaties. Sociālajos tīklos bieži var atrast dažādas pērles, un šajā gadījumā mēs pievērsīsimies Nila sociālajiem tīkliem. Vai tas gatavs pakomentēt mums? Kas man cits atliek, laižam. Skatāmies uz pirmo bildīti. Šeit tu esi skolā. Labas atmiņas. Major pamatskola laikam. Atzīmes labas, mati gari, viss notiek. Diezgan labas atmiņas, jā. Wow, šeit arī, šī kompozīcija ir vienkārši kaut kas unikāls. Mēs varam pakomentēt. Vienam Jāņus acīm redzot, un cilvēks blakus ir ar Aliņu, kurš kaut kā izstāsts vienkārši perfekts man priekšā. Un vainags šķība uzlicies, un tas viss vienkārši tāda laba imidža, jā. Bet tā sākās tev karjera, jā? Tie ir Jāņi kopā ar draugiem. Dodamies tālāk. Šeit tu esi ar kameru. Šis ir vienkārši lielisks. Es nezinu, kas tur notiek tiešām. Es drīzāk aiz fotoaparāta ir Kaspars, un tad bija kaut kādas idejas bezjēdzīgas. Un tad izstāsts, ka mēs tur kaut ko izpaužamies, ka es varbūt tas tāds radošs filmēju savu tēkreku, lai ko tur es nezinu. Mm-hmm. 2008. Gads, sapcīt. Ejam sinhronas priekšu. Nu, te jau ir... Tas ir karnivāls. Jā. Draudzene Ieva, viņa Mickey Mouse, es esmu Jimmys Hendrix. Man liekas, mēs pat esam ar slidām kājās. Šis bija arī mūsu tāds draugu lokā uz slidām, pat man liekas skateparkā karnevāls. Tā kā sacensības, tā kā tusiņš un viss pārģērbjās. Draudzene arī slido? Nu, šeit tad slido, jā, kopā ejam. Slidas ir. Labi. Šeit mēs redzam tevi ar lāpu.
Šī gan bija skaista iespēja, kas mums tika dota. Ieskandinājām simtgadī, saulēktā slidojot ar lāpām pie brīvības pieminekļa. Jā, mums bija tāds nedaudz izdomāts horeogrāfija, jā, neliela. Un tad tur vēl dziedāja, spēlēja grupa. Mm-hmm. Un jā, mēs ar lāpām ieslidojām iekšā, izmetām bārstu apļus, noslidojām malā. Tā kā bija forši, ļoti forši būt daļai no šitā, jā. Un zemnieks 2020. Ar lauku, jā. Tas ir, man liekas, pandēmijas pats sākums, kad nāca apziņa, kad ir jāaudzē savu dārziņu, ka jākļūst neatkarīgam, un tad es nopirku traktoru. Nu, nē, pilnīgi tā. Nu, nē, joks, tas ir pie draudzenes ģimenes laukos. Mēs tur darbojamies dārza darbi. Un, bet tu sevi redzi kā fermeri, kā cilvēki, kas audzē savus dārziņus? Un... Viss šīs domas brīži mainās, bet es laikam, jā, Es gribētu, jā, ka ir tāds savs rančo, skateparks, kur tev aug savi ekoloģiski dārzenīši, un tur ir, kā teikt, viss ezers. Arī nevis tikai priekš sevis, bet kur tu var pasaukt visus draugus. Jūs varat tāds kā vasaras treniņu nomednes taisīt un jā, dzīvoties pie dabas. Klausies, tad, kad tu izpildi trikus, tu nesā bandāžus? Bandāžus? Bandāžus. Kas ir bandāžus? Aizsargi. Es tā kā nojautu, kas ir bandāžas, bet aizsargi man ir tāds, uz ceļiem tādi supporti saucamie, viņš tā kā neīsti aizsargs pret triecienu, viņš vairāk tāds kā tāda elastīgā saite. Pārsvarā, jā, viss citādi es esmu, šitāds es eju filmēt, nomainu kedzes pret slidām. Jo es no tevis gaidīju, ka tu man pateiksi par vienu citu aizsargu. Es tev parādīšu video un tu sapratīsi. Nu, pasties, cik veiksmīgi lejā pa trepēm. Nu. Tad kā kas tev tur, bija? Ja godīgi, viss, ko es sasiti, nedaudz kāja. Tikai tībija, ja? Nu. Jā, tieši tā. Priekšiņu mēs viņu saucam par šinu. Šina, jā. Sākumā vilkām šingārdu, saucamos sargus, pirkām tos, kas... to pašu, ko futbolisti velk, mēs ar tāds likām. Bet tagad kaut kā... Es vienkārši... Kādi gadījumi nav bijuši? Nu, teiksim, tas arī... Kaut kas ir bijis, bet uz slidām... Pat, ja tu redzi, ka šajā nokrīt citreiz, tu vienkārši var sasit vai nu dibenu, vai nu... Cirks varbūt. Jā, kaut kā tā. Tu tur speciāli neleči šitā uz tās trupas. Tur parasti viss ir kaut kādā inercijā uz sāniem, tad uzreiz ar rokām tu... Nu, bet šis bija super veiksmīgi. Tur varēja novelties lejā, bet es tur tā, man liekas, pieķeras pie trupas, nolicis kājām lejā. Viss nav viss normāli. Tā kā izskatās. Nē. Tas ir profesionāls. Labi, paldies tev, Nil. Paldies tev par atmiņām, jā. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Mēs turpinām sarunu ar cilvēku, kura tēvs no sākuma gribēja pieredināt hokejā. Nu, loģiski, kurš tēvs Latvijā negrib savu dēlu pieredināt hokejā. Arī tā vējais tā bija, vai ne? Aizdus hokeju, tev nepatika hokejs. Es runāju ar tev tēvu, viņš saka, kā viņam nepatika hokejs? Es pat neatceros, kas man īsti nepatika tajā vecumā, kas man bija, kas man kaut 7 gadi tur bija, nezinu. Nu jā, ko? Nu, tevs pats ir spēlējis hokeju, viņam tā kā nu, doma ir pagrūdījis, gan jau aizies tā lieta, pacietīt. Nē, nu pagrūdi, jā, bija forši, cik es atceros, es tā kā iemācījos slidot uz ledus, un tas man deva vispār pamatu pēc tam uz skrituslām būt. Un, jā, bet hokejs kaut kas tur neaizgāja, jā. Višķiņ pa brutāli bija, tur nezinu. Tev gribas sisties vienatnē, ja? Atceros, jā, tas treniņomens bija tādas sūras, tur nekāds prieks nebija, bet ne, nu saprotams, tur viss uz tur ir režīms un jā. Tie bija citi laiki arī. Man gribas jā, kaut kā varēt darīt pa savam kaut kādas lietas, nu ne pēc kaut kādas grāmatas vai pēc tā kā kāds apgalvo, ka būtu vislabāk. Jā. Tad, jā, nu to tu tagad var, pilnībā, jā. Jā. Šajā ziņā tu tā kā esi brīvs garā dvēselē visā, vai ne? Nu jā, tāpēc arī katru dienu es esmu pateicīgs, ka man ir šī iespēja, ka es esmu tur, kur es esmu, ar skrituslidām nonācis, un tāpēc arī es to neņemu kā kaut kādu pašsaprotamu lietu, bet...
Bet līdzīgi kā alkohola reklāmēs, radot tavus video arī jāpierakst apakšā. Nu, neatkārtojiet, nedariet. Tas, nu, respektīvi, tas ir bīstami. Mēs it kā parādīsim dažas lietas. Nu, tas, ko Agnete arī sarunā ar tevi pieminēja, tas ir tās ceļa galiem. Tā kā šitās es uz ceļiem uzauk. Ko tad te var aizsargāt šitādas? Te, nu, tur... nu, tas nav aizsargam, tas ir vairāk kā komfortai un tādai labsajūtai, ka ceļi iesilst ātrāk. Protams, tur ir bišķiņ mīkstumiņš arī, bet tas ir vairāk kā tādā... Vairāk kā tāda elastīgā saite, kas vienkārši ir ātrāk iesilst un nedaudz atbalsta to celu. Jā, bet ķivere es redzu, ka ir noskrāpē. Tas nozīmē, ka galva nav cietusi, ķivere cieš. Kurš ir tas brīdis, kad tu to ķiveri novelc un sāc to triku rādīt, jo trikos jau ķiveri nav? Nu, tā ķivere ir sacensība ķivere, ko es velku tad, kad es esmu arēnā, kur vēl 100 cilvēku apkārt slido un ir liela iespēja. Gan saskrieties ar citiem, gan sacensībās, kad pasaka starts, tev ir adrenalīns visaugstākajā pakāpē. Un, ka mēs ejam ielās, tur ir tas lifestyles, tur nav maksimālisms, tur nav tas sacensību gars. Kad, jo, ja es piedalos sacensībās, es piedalos ar domu, ka es varētu uzvarēt. Tagad tu man izstāsti, ja tu eji ielā un atrodi kaut kādu rampu vai kaut kādu malu vai margu, tās nav sacensības. Tas ir tavs dzīvesveids. Tas ir pilnīgs miers. Un tagad tev ir sacensības. Kas ir sacensības skrituļas lidotājiem, tādam ekstremajam puikam kā tev? Kas tie pa elementiem? Arī tie paši būtībā? Margas uztaisītas? Nu, ir viens ir skateparks sacensības, viens ir ielas sacensības arī, kur ir atrast vai nu spoti tie ir ielās, vai nu skateparkā tas ir pielāgots, kur ir kaut kādi ielu elementi, tramplīni, lielas rampas, parasti uz sacensībām uzbūvē kaut kādus pavisam trakus elementus, kur, teiksim, tos sports, teiksim, pacelties nākamajā līmenī, kur atbrauc profiņi, un tad sacensību organizātori speciāli uzceļ kādu vienu konstrukciju, kas varētu būt tā, kur notiek kaut kas jauns, varbūt līdz tam neredzēts vēl. Jā. Un tā tur parasti ir jam formāts, kas notiek 5 minūtes, apmēram 5 džeki, vienkārši... Joņo pa parku, lai roļā, katrs izpaužās, kā viņš grib. Un tad, respektīvi, ir žūrija, jeb tiesneši. Un tad vajag šo? Nu jā, daudzās sacensībās tā ir kā obligāta prasība, dažās pēc izvēles, es sacensībās velku. Un žūrija vērtē visu kopā, gan tie ir cik sarežģīti triki, cik tie ir izpildīti, cik ātri tu brauc, cik ļoti tu izmanto visu to skateparku arēnu. Jā. Būtisks faktors ir, cik labi tu tā kā savieno tos trikus kopā, vairāk punktus tu dabū, nevis, ka tu... Vienu triku mēģina 5 reizes līdz sanākt par citu, bet, kad uztais vienu ar pirmo, braucot tālāk uzreiz vēl vienu triku un vēl vienu triku, tad tur arī parādās tā meistrība, ka tu redzi, ka tas ir uzreiz viens pēc otra tev izdevies. Mm-hmm. Un tad tie tiesneši vērtē. Protams, sacensības ir bišķiņa subjektīva lieta, bet kaut kādi jau tur var izvilkt godīgi vērtējumu. Tu tā kā pieminēji to sadarības partneris, bet pats sporta veids, cik komerciāls tādā izpratnē, nu, ir kaut kādas naudas balvas, ir kaut kādi bonusi, ir kaut kāds, nu, nezinu, tāds mazais Stanley kauss kaut kur, kad katru gadu tajā jāpiedalās kā skrituļu sadotājiem. Ir tāda? Ir mums viens sacensības Winter Clash, kas ir februārī. Tas nav Holandē? Tas ir Holandē. Jā, es viņus 13. Gadā vinnēju, arī bija pie tevs atnācis. Jā, atceros. Un tas ir tāds... Tas ir viss. Prestižākais, un tas ir gan tādas nopietnākās un viss prestižākās sacensības, gan viss pasaules jomas festivāls. Tur cilvēki sabrauc no visām vietām. Jā. Lielākā daļa tur brauc tusēt, vienkārši redzēt visu profus. Es to arī padomāju, draugs. Es padomāju uzreiz, ka Holandē, tad nu, skaidrs brauc tusēt, skaidrs tad narkotikas. Es atrodu tavos krājumos tikai riekstiņas. Bet pagaidi, nu, dažos trikos ir sajūta, ka tur jau bez apreibināšanās nekā. Nu, ko, tu tikai uz riekstu bāzi sēdi? Tā ir mana enerģija, jā, degviela, okay. Bišķiņ līdz vienmēr nāk uz... It īpaši, ja es braucu ceļojumos, tad tas ir tas, par ko es parūpējos. Žāvēt augļu rieksti, zin kā, nedīšu kaut kādu dārgu sliktas kvalitātes ēdienu varbūt lidostā, vai es nezinu, kuras nākamo reizi es pārdabūšu ēdienu, ja es lidoju kaut kur uz tālāku vietu. Bet atriežamies pie stereotipiem, jo skaidrs, ka tas, tad, kas saka ekstrēmais un urbānā vidu, un vēl piemina, kad ir galvenā sanasības Holandē, noteikti skaidrs, kur palika narkotikas. Jā. Nu, tās tak nevar apiet. Es domāju, kāda ir tā kultūra, kāda ir tā vide? Ļoti atšķirīga. Nu? Un ir atšķirīga arī profesionāli braucēji, kas rāda atšķirīgs piemērus. Ir tādi, kas vairāk tusē, kas rāda to
to dzīves, dzīves svinēšanas aspektu. Ir tādi, kas tam pieiet profesionālāk, atbildīgāk. Es, teiksim, uzskatu, ka es esmu vairāk tajā kategorijā. Vakaros neiešu tusēt, es labāk agri piecelšos, pastaipīšos, būšu atkal uz, kā teikt, gatavs dot vaļā. Bet sanāk, ka būt nevis pareizam, bet būt nu, sakarīgam šeit izskatās tas vārds. Ja? Tagad ir modē, tā? Zin kā, tur ir lielākā brīvība, tāpēc tur visu nenoteiks tavs menedžers vai kaut kāds tavs aģents. Tur tu pats noteiks, tāpēc, ja tu aizies, aiztusēsies, tas, nu... Bet tev taču aicina uz disenēm šie? Vai tu pats vēl aiziet? Nu, nav tā, ka nu, tas jau neko nelieto. Zin kā, ko tā mēs viņu aicinām? Nē, uz disenēm jau riet un ar cilvēkiem var tusēt, runāties un, un jautroties. Bet, jā, nu, es saku, sports ir tas brīvais, kur tu es pats esmu noteicējis tam, kā es gribu to savu lifestyle, kā pamainīt. Nu, es arī gribu iedvesmot jaunās paaudzes. Un, kā teikt, ja viņi vecāki redzēs, ka tas ir domāju kaut kāds sports, kur ir kaut kāda jēga, kur izaug cilvēki labi. Un, tas varbūt arī pavilks viņus sāks skriduši lidot. Neapšaubā. Klausies, tavas nometnes, tās, kuras tu rīko, saucās inline skola, ja? Jā. Jā. Kā tur tā doma un kā tur var nokļūt? Tas ir Latvijā? Inline skolas Traume, tas ir Latvijā. Iekštelpa skateparkā spot centrā mums bija nodarbības divreiz nedēļā. Jā, tad, kad vēl varēja. Gan es tur esmu, gan citi treneri piekāpja trenēt jauno paaudzi, bet tas bija tad, kad varēja. Jā. Kopš jau, nu kopš ir rudens, jau viss ir atkal uz pauzes, tā kā cerams, mēs varēsim kaut kā atsāks vai ārtelpās, bet reizes gadā nometne. Cik vecajam jāmaksā par puika, ka viņš aizved pie tevis uz skolu? Nu, tur bija viena nodarbība pie 10 eiro. Jā. Ja ir viss mēnesis, tur ir 8, 9 vai 10 nodarbības, tur ir kaut kas tuvāk pie 60, man liekas. Ok. Un tad tev ir viens festivāls Malagā, Spānijā, reiz gada arī, kas bija jau kā tradīcija. Kas tas tāds? Jā, tur ir mans draugs labs no Teksasas, kurš ir aprecējies ar Spānieti, dzīvo jau Malagas tur kalnos, un viņš ir uzsācis organizēt nu jau 5-6 gadus Blading Camp, kas ir nometne vispasaules starptautiska, respektīvi cilvēki piesakās un braukt no visām pasaules malām. Ja es taisītu bērniem nometni šeit Latvijā, tad tie būtu jau bērni, kurus es zinu, bet tagad notiek nometne, kur atbrauc ap 30 cilvēkiem. Gan tur, no pasaules? Visu? No visas pasaules. Tur ir, tur ir gan Āzija, gan Brazīlija, gan Kanāda. Tu esi tā kā Kanāda. Sēja vai tu esi tā kā gandrīz vai tā kā... Man pieaicina kā vienu no koučiem, es gan tos cilvēkus trenēju, gan mēs kopā vienkārši dzīvojam nedēļu Malagā, braukājam apkārt pa skateparkiem, peldamies okeānā. Respektīvi cilvēki, kas nav profesionāli, viņi dabū izdzīvot to, kā tas ir, kad teiksim, mēs brauc ar saviem komandas biedriem tūrē, filmēt, katru dienu slidojam. Un tad šeit es braucu būt kā kouč, gan ar tiem cilvēkiem runāties, gan viņus trenēt, gan pats arī... Nil, tu esi kaut kādas parametras mērījis, tad, kad tu trenējies, tad nu, ir kaut kādas lietas, ko tu var izdarīt ar slidām, bet ir kaut kādas lietas, ko, nu, piemēram, fiziskā tava gatavība. Tev ir kaut kāda tāda parametra, piņusim, cik tu augstu var uzlikt. Tu var uzlikt uz tā skapīšu no vietas. Nu nelēc, vecīt, bet nu, tā kā novērtēs. Nu, es varētu... Mēģināt, jā. Es pieceltos, es piet klāt, es varētu saprast, jā. Jā, bet tu neesi tā mērījis, kas man rādītāji tāda ir 30 metri tur gaitā vai... Nē, viss tas, nav tas... tur nevar tā ciparos ielikt, tas arī mainās, un man tas nav tik būtiski, ja es katru dienu varbūt iešu atkal uz citu vietu, kur tas nebūs tik svarīgi. Jā. Es nemērīšu, vai tā truba ir tajā augstumā, kurā es varu. Citreiz truba, tev vienkārši jābrauc ātrāk, tad tur es uzliku augstāk. Jā, un augstāk arī nokrist, tāpēc, ka nu, tas neizbēgām. Tāpēc, ka to jau tu darīsi, tā, ka tu zinās, vai tu vari. Es jau tagad nepiecelšos un nelikšu šitā galda arī. Es sākumā varbūt blakus viņam varētu palikties. Jā, varbūt sākumā pats uz trubas, tu var sākumā lēnāk, respektīvi būt blakus tajā trubai un redzēt, to draugs var pateikt, arī novērtēt to no malas. Jā, brauc bišķiņ ātrāk, palicies augstāk un būs. Un, jā, tā arī, man liekas, ir atslēga, ka tu gadiem nākot sāc, kā teikt, ar tādu apzinātāku pieeju tiem trikiem. Tad es arī saprotu, ka nevis uzreiz ir jāmauc, jālec un, noripo pa trepēm. Šis,
šis nebija īstais. Tu pareizi runā, tu pareizi runā. Es piezvanu tavam tētim, es saku, nu pastāsti tur kādā tajam savainojumiem, kā tām kājām, viss. Zin kā, viņš meklē vārdus, viņš beigās saka, nu zin kā, parasti ir tā, mēs atbraucam uz kalniem, kaut kas notiek ar Nilu. Nu tā kā aizvedam uz slimnīcu, veco ģipsi noņem, jauno uzliek. Respektīvi, nu es saprotu, ka tu tāds paklausīgais, nemaz neesi. Jo tev jau noturēt nevar. Ja? Grožos tev nevarēs noturēt, ja ieraudzīs, vai nu tā būs, nezinu, kaut kāda kaskāde, marga vai slēp pārsturi. Nu, zini kā, nu, tu krīti un tad tev ir jāmācās un jāceļas atpakaļ augšā. Bet tas, es saku, tie ģipši, tas ir pirmie gadi, kad tu ej uz maksimālis. Tu nezini, ko tu vari, ko tu nevari, nu, tu krīti, tas ir process arī. Es domāju, ja tu pirmajos gados jebkurā profesionālā sportā ej uz visiem 100, nu, tad tur viss kaut kas ir. Tur rauj visu pa labu kreisi. Tur kāds pirks salūst, nu, gadās, ne jau apzināti. Jā. Nu, bet labi, mēs it kā tā kā vidinājam tev uz domu, cik ilgi to var darīt tādā līmenī, kā tu tagad dari. Tu saki pēc pašsajūtas, ja, bet nu, ir jau kaut kāda robeža, ko var nospraust tavā sporta veidā. Ir jau priekšgāji, kas ir pārbaudījuši. Nu, 50 gados neviens netrako, ne? Nav vairs tā. 50 gadīgiem laikam nav vairs sadarbības ar sponsoriem, bet nu... Varbūt ar zīmuļu sponsoriem tikai. Bet, tieši tā, varbūt ar citu veidu sadarbības, ārpus industrijas, varbūt pat kaut kas plašāk. Arī. Ja tu esi kā personība, varbūt... Vēstnesis kaut kāds savu veidu, jā, tur tieši tā, šīs domāju, savas kultūras. Tur tu var arī 50 gados būt ļoti spēcīga personība savā jomā un arī ārpus jomas, bet ar sadarbībām, nu... 35, 40 gadi nu, jā. Ir. A tev nav sapnis par savu skate stadionu? Vai tādu, nezinu, tur zāli, kas ir tas? Vai tev zāli ir visur, kur tu ierauj kaut ko? Tagad, ka nē, nu es esmu priecīgs, ka es varu iet ārāk, es varu iet tiem skateparkiem, kas ir sabūvēti, ko arī man draugi paziņas būvē labākos skateparkus gan Latvijā, gan visā pasaulē. Es esmu priecīgs, ka es varu iet pa tiem braukāt. Jā. Ka man vajag savu, tā man laikam nav, nē. Jā, labi. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Mūsu sadarbības partneri Sinotip, viņi, nu, zin kā, likmītis un azartiņš, un tu jau esi azartisks, loģiski, kā bez tā, ne? Mm-hmm. Ja? Hokejam sako līdzi? Ļoti maz. Citreiz padzirdu, kad tā ģimenes draugi Bukart iemet kādu golu. Jā, ja Bukijs iemet, tad tu zini, attiecīgi, nu, tam tu sako līdzi. Bet, zin kā, Bukijs golu nemetīs. Tā ir sliktā ziņa. Attiecīgi, tu viņu satiks noteikti pie sevas mājas dārzā kaut kur, jā, cepot gaļu. Savukārt, Jānis Kalniņš, tas, kurš spēlē jokerit, KHL playoff izciņa pirmā kārta, viņš spēlē pret Lokomotīvu, nu, Štrūnsargs, nav svarīgi. Jā. Viņš ir vārdsargs. Mm-hmm. Tu zināji tādu? Jānis Kalniņš. Ok, tas ir vēl labāk. Jā. Runi pa savsajām spēlēm. Ja. Dažreiz viņam ļauj sargāt vārds, dažreiz neļauj. Ir sērija līdz četrām uzvarām. Nu, mēs varētu sadarēt, vai viņam varētu būt sausā spēle kāda. Sausā spēle. Jā. Tu jau zini, kas ir sausā spēle. Nu jā. Kad ir... Kad atstāja vārds. Ka viss ir 100% efektīvi izdarīts. Jā. Varētu būt kāda sausā spēle Kalmiņam. Jā. Tu saki jā, jā? Es saku, viņš netiks laukumā. Piedojām, ka ne tā var būt, jo mums jāsadara par kaut ko. Tad tieši tā, ja derības... Jā, jo vien, tu saki, es saku, ka Janka neuzlaidīs laukumā. Es gribu, lai Jankam izdodās. Tu gribi, lai Jankam izdodās. Ļoti labi, jā. Paskatīsimies, tu saki savu spēli, es saku, Janka laukumā šajā sērijā netiks laukumā. Labi, Nil, paldies tev par sarunu. Un, Agnet, tev paldies par skaidrojumu ar pēdām. Nila pēdām vajadzēs vēl daudz un daudz darbu. Un to mēs arī novēlam. Un atkal nominācijas, atkal uzvaras, izcilības kaut kāds un tam līdzīgi. Paldies visiem pāriem, lai labs vakars, mieres mājās, vēdinam telpas. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.